Latvija ir novada, tāpēc mēs turpinām piedāvāt jaunumus no Ventspils puses Kurzemē. Studijā Gonda Pūrniece un jaunums gatavojums Kurzemes televīzijas kolektīvs. Loģisks un pamatots lēmums bija Latvijas pāreja uz eirozonu un lata nomaiņa pret eiro. Tomēr emocionāli tas bija grūts lēmums. Lai paturētu prātā to, ka lats savulaik bija mums maksāšanas līdzeklis, ar ko lepojāmies, Ventspilī šodien atklāta skulptūra kā piemiņa latam. Ventspils ostas promenādē 1925. un 1926. Gadā piestāja kuģi, kas no Anglijas jaunajai Latvijas valstī veda nacionālo valūtu. Tie bija sudrab divlatnieki, ko izskala Lielbritānijas naudas kaltuvē Royal Mint. Šodien Ventspils ostas promenādē pulcējas ventspilnieki, lai svinīgi atklātu mākslas objektu lats. Man ļoti patīk pats tā ideja, ka tas ir kā piemineklis latam mūsu neatkarības simbolam un nacionālajai valūtai. Un jā, manuprāt, arī pati šī te novietne pilsētā, Pilskalnā, ir ļoti pateicīga un ļoti arī vēsturiski pamatot, es teiktu, jo tieši Ventspilī pirmās Anglijā kaltās sudraba latu monētas tika 20. Gadu sākumā ievests Latvijā. Nu, un šai vietai, protams, garam arī šis kuģis brauc, ja, un tā kā arī kā telnieks, kā Ļeps Manķeļējus teica, šeit viņš savu misiju sāk, un šeit arī viņš atgriežas Ventālā. Sākotnēji bija doma Lata vārdā nosaukt kādu ielu vai skvēru Ventspilī, līdz vienojās, ka Latam jābūt vietā, kur tas pirmoreiz nonāca Latvijas teritorijā – ostā. Pilsētas pašvaldība pirms diviem gadiem izsludināja konkursu, kurā 22 projekta ideju konkurencē uzvarēja telnieka Gleba Panteļējeva un arhitekta Andra Veidemaņa darbs Evolūcija. Es atceros šo mirkli, kad es pirmo reizi turēju rokās latiņu, es atceros ar milzīgu gandarījumu un prieku to visu, jo tā bija tiešām ļoti, tas bija tiešām ļoti emocionāls moments, jo es tanī brīdī bija skaidrs, pirmkārt, ka mēs esam neatgrieziniski valsts, mēs esam Latvija, un lepnos par to, ka tā nauda ir ļoti skaista. Pagāja laiks, un tas kaut kā pārgāja iedvesmā, kas palīdzēja šo te ideju izstrādāt. Ja? Joprojām es tā uzskatu, ka Latvijas nauda bija neiedomājami skaista. Pilsētvidus objekts ir veidots alumīnijā, pēc reāla vienlatnieka motīviem. Tautā vienlatnieki tā arī tika saukti par lasīšiem, bet Ventspils lases ir pavisam reāls. Viņš tā izskatās, tas viegls tā kā lido vienkārši, bet tur iekšē ir ļoti sarežģīta konstrukcija, tāda ferma. Un tas, ka viņš izskatās tik viegla tā konstrukcija, nenozīmē to, ka tehnoloģiski viņa arī tik vienkārši. Visām jābūt uz šo punktu, un tāpēc mēs galā mēs pielējam pilnu viņu to asti ar metālu. Jo parasti jau lēja ar to sienas biezums ir kaut kādi 10 cm apmēram. Ja? Bet mēs viņu pielējam pilnu, lai šī riskantā vieta būtu izturīga. Jo konstruktors aprēķināja ļoti vienkārši. Ar diviem večiem liela formāta. Ja gadījumā uzkāp augšā, tad viņiem jāiztur divus večus. Protams, alumīnijas nerūs, bet tām ir pārklāts ar poliuretāna pārklājumu. Tātad, principā, tas ir tā kā auto, jā. Pat vēl stingrāks. Latvijas lata vēsture sākās pirms 100 gadiem, 1922. Gadā, kad Latvija ievies nacionālo valūtu. Latus gan lietoja ļoti neilgi, vien 18 gadus, tomēr daudzās ģimenēs joprojām ir saglabājušies pirmās brīvvalsts sudrapa pieclatnieki. 1993. Gadā atkal makos turas nacionālā valūta, no kuriem atsakāmies 2014. Gadā, kad Latvija pārgāja uz eiro. Lai paliek atmiņās, jā. Man liekas, ļoti daudziem mājās stāv kolekcijā latiņi dažādi. Jums arī? Ir. Jā. Kādi jums ir? Man liekas, ka pat visi. Ja tā nauda vairs nav, vismaz piemineklis ir. Ir ko atcerēties tiešām. Vai jūs atceraties latu? Protams, ka atceros. Tā bija ļoti laba naudas zīme. Man liekas, ka viņa bija smukāk un labāk. Un arī aizsargāta bija nekā tas eiro tagad, kas ir tagad. Viens puses žēl, protams, ka lats vairs nav mums. Vismaz atcerēsimies tagad. Ka mums mājās ir lati? Šādi tad ir, jā. Kolekcionējāt, ja vienkārši tā aizķēruši? Vienkārši tā aizķēruši. Stāv. Lai viņi stāv, netaisos nodots viņu. Vai jums nav mantojumā vēl Latvijas laika sudraba lati? Tas pieclatnieks, jā, tāds ir arī. Ir trāpīts mērogā, ir trāpīts pareizā vietā. Es esmu mierīgs. Tajā brīdī, kad tik atkal... Ventspils ir pagaidām vienīgā vieta Latvijā, kur lata piemiņa ir iemūžināta pilsētvidē.
Šonadēļ Ventspilī sāks Ziemassvētku egļu un rotājumu demontāža. To veiks pašvaldības iestāde Ventspils komunālā pārvalde. No pirmdienas pakāpeniski noņems Ziemassvētku eglas, austrumu, zodieku zīmes un mūzikas instrumentu dekors lielajā laukumā. Nākamnedēļ, sākot ar 16. janvāru, tiks demontētas kokos izvietotās Ziemassvētku lampiņu virtenes, kuras ir gandrīz 40 km garumā. Visi svētku rotājumi pēc demontāžas izies tehnisko apkopi un pēc tam tiks uzglabāti sausā noliktavā. Lai nocerstās eglītes izmantota liederīgi, tās pēc tam izmantos pilsētas apstādījuma apsekšanai. Ventspils turismu informācijas centrs jauno gadu sāk ar jaunu mājaslapu. 27. decembra vakarā izmainījās ierastā vietne, kur varēja atrast visu par izklaidi un atpūtu Ventspilī. Mājaslapa visitventspils.com. Jo vairākus gadus tika spriest, ka šī interneta vietne jau ir novecojusi, līdz beidzot vērtējumam ir nodota jaunā versija. Strādājām pie tā, lai šī te jaunā mājaslapa būtu interesantāka, pieejamāka un kvalitatīvāka lietotājiem. Ļoti liels uzsvars ir likts uz tātad atēliem. Protams, mums vietējie fotogrāfi mīl fotografē, tāpēc ir no kā izvēlēties un ir iespēja saturu padarīt baudāmāku. Ventspils viesus par turismu objektiem, naktsmītnēm un pasākumiem informē 8 valodās, to starp ķīniešu valodā. Līdz šim aktīvākie šīs informācijas vietnes apmeklētāji bijuši kaimiņi, gauņi un lietuvieši, bet gada laikā turisti no 160 valstīm. Šī ir 4 sezonu paralaksa panorāma, noejot nost no šīs te panorāmas, viņi tātad pati sevi, tā teikt, atrāda. Attiecīgi uzspiežot, protams, kad uzreiz lietotājiem ir iespēja jau iepazīties vairāk ar ko piedāvā šis objekts. Mēs esam arī izcēluši šo te pelni ventus sadaļu, tātad arī manā darba pieredzē līdz šim vienmēr ir neatbildēts jautājums, kas ir venti, no kurienes viņi ir radušies, kā viņus pelnīt, kur viņus izņemt. Ja? Protams, mums ir izcelti jaunumi tādā jaunākā dizainā. Ir sadaļa piedzīvo Ventspili. Šī te sadaļa ir domāta tādai sezonalitātes informācijas nodrošināšanai. Un, protams, mēs varam atsevišķi izcelt tātad kādu no jauniem objektiem. Tātad šeit mēs esam dotajā brīdī izcēluši šīs te pastāvības. Vietas pilsētā, tātad, lai vietējie iedzīvotāji atcerētos, tātad, kas tad ir šīs te novērtētākās vietas pasteigām. Un arī šos te objektus, kas tātad šobrīd pilsētā ir tādi aktuāli, kas ir, protams, mūsu jaunatvērtējs vai ne, zinātnes centrs Vizijuma, ūdens piedzīvojumu parks, jaunredznama planetārijas un observatorija, ledushalle, ja. Neiztrūkstoša sadaļa ir pamata informācija par pilsētu un pasākumu kalendārs. Šī sadaļa kļuvusi ērtāk lietojama. Protams, uzsvars ir uz to, ka Ventspilī ir pašai sava valoda, vai ne, ģērbonis, nauda un savs laiks. Un tad, protams, ieskicē kā vietējiem, tā arī viesiem, vai ne, par Ventspils vēsturi. Ērtai labs lietošanai pieejams favorītu gros, ar iespēju izveidot personalizētu maršrutu, papildus saņemot Google Maps norādes. Favorītu grozā ir redzams, kad manā numerācijas kārtībā viņš ir arī izveidojis šo te atzīmējis punktus kartē. Tātad ir manas aktivitātes, manas naktsmītnes, manas ēstuves un mans pasākums. Ko es varu darīt? Es kā lietotājs varu mainīt favorītu secību, saprotot to, kad ūdens piedzīvojuma parks nav pirmais. Es braukšu pirmais uz zinātnes centru Vizijumu. Tā, zinātnes centrs Vizijumu, pēc tam es braukšu uz koncertzāli. Tikai tad es braukšu uz šo te ventiņkrogu pāēst, un tad es vēl aizbraukšu, teiksim, uz ūdens piedzīvojumu parku, un attiecīgi es varu atvērt karti. Tātad es esmu sagatavojusi maršrutu, un es tātad varu doties uz savu pirmo punktu. Tātad es lietoju tālruni, un, protams, es varu saņemt navigācijas norādes. Sadaļā, ko darīt, kur palikt, kur pāēst, ir pievienota iespēja – apmeklēt arī Ventspils novadu. Mēs paņemsim, piemēram, Jūrkalni. Jūrkalnē mums ir apskates objekti, kādi mums ir. Jūrkalnē mums ir tautas nams, veituru nams, vai ne? Un, piemēram, muzeji. Jā, mums ir vētru muzejs.
Izpētot apmeklētā interesi, ir secināts, ka visbiežāk meklē informāciju aktīvai atpūtai ar ģimeni. Šajā pilsētas informatīvajā lapā atradīsiet arī atbildes uz jautājumiem, kādēļ Ventspilī ir sava laika zona, sava nauda un kāpēc ir tik daudz govju skulptūru. Katru gadu uzņēmums Ventspils siltums veic salīdzinošu analīzi rēķiniem. Patērētājiem tiek nosūtīts salīdzināšanas akts, lai pārliecinātos, ka maksājumi atbilst izrakstītajiem rēķiniem. Ja ir kādi jautājumi par maksājumiem gada griezumā, tad jāsazinās ar uzņēmuma abonentu daļu, piezvanot pa tālruni 636-00800 vai arī var rakstīt uz e-pastu siltums.abonenti@ventspils.lv. Kurzemes televīzija rāda 4 dienas nedēļā un ik vakaru pus6 kanālā RTV. Protams, pieejami arī atkārtojumi un viss programmu arhīvs internetā. Piesakojiet mūsu mājaslapai un Facebook kontam. Tiekamies! Ventspilī savus klausītājus atkal aicina Startautiskais bardu festivāls Tatjanas diena. Tie būs divi koncerti – 20. janvārī 7. Pārvents bibliotekā un 21. janvārī 4. Koncertzālē Latvija. Šogad festivālā piedalās autori no Latvijas, Igaunijas, Moldovas, Vācijas, Izraēlas, Čehijas, Ukrainas, Baltkrievijas un Polijas. Biļešu cena 8 eiro, bet pensionāriem, skolēniem un cilvēkiem ar invaliditāti 5 eiro. Jau 20. Tatjanas dienas festivāls Ventspilī draugi satieks atkal. 18. janvārī 7. Valsts akadēmiskā kora Latvija koncerts Ventspils koncertzālē. Koncerts ar nosaukumu Latvija Eiropā, Eiropa Latvijā. Koncerta diriģents un kora mākslinieciskais vadītājs Māris Sirmais. Koncertam koncertzālē Latvija sagatavot īpaša koncertprogramma, kas ar a cappella izpildījumu ļaus izbaudīt kora Latviju vokālo meistarību. No janvāra donoru pieņemšanas Ziemeļkurzemes reģionālajā slimnīcā nodrošinās valsts asinsdonoru centra speciālisti. Janvārī donori tiks gaidīti katru pirmdienu un ceturtdienu laikā no 10 līdz 1, turpat, kur iepriekš Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas telpās inženierielās 60. Savukārt par februāri un turpmākajiem mēnešiem topošie un esošie asinsdonori Ventspilī tiks informēti centra mājaslapā, sociālajos tīklos un ar īziņu starpniecību. 12. janvārī 7. Ventspils kultūras centrā dueta no Ukrainas, Annas un Marijas koncerts – ieeja bez maksas.